Biķernieku kompleksā sporta bāzes Speedway stadionā šogad pirmās sacensības un sezonas atklāšana. Pirmās sacensības junioru mačs starp Latviju un Somiju. Tātad sākam uzreiz jau ar starptautiskiem mačiem un nopietnā līmenī. Cik nopietnā par to var diskutēt, bet tas, ka es domāju, tiem skatītājiem un tādā saulēnā labā dienā es biju pārsteigts, ka sanāca kā 300–400 vismaz skatītāji, un tas ir ļoti patīkami uz junioru Speedway turklāt, jo skaidrs, ka tā ir Daugavpils Lokomotīvas tuvākā rezerve, ko mēs redzējām, jo Rīgas rezerve vēl aug. Solīti pa solītim, un gan jau es domāju, ka pēc gada varbūt tam līdzīgā mačā arī kāds no Rīgas skolas jau varēs būt pieteikts junioru komandā, vismaz kā pārī otrais numurs, vismaz pieredzes gūšanai. Un Somi bija atveduši ļoti interesantu komandu. Gandrīz visi viņu labākie juniori. Var teikt, viņu labākais juniors nebija Nike Lunda, un mums nebija labākais juniors Jevgeņijs Kostīgovs, kuram ir savainojums, kuram, diemžēl, kādu mēnesi būs jāizlaiž tagad bez sacensībām. Bet līdz priekšpēdējiem braucienam nebija zināms, kura komanda uzvarēs, un skatītājiem, es domāju, patika, un mūsu jaunie puikas, 15 un 16 gadi, gandrīz visiem, kas šeit brauc, nodemonstrēja jau itin labu meistarību. Kas no daugavpiliešiem startēja šodien? Patiesībā nekāda pārsteiguma jau nebija. Dāvis Kurmis, kurš stabili brauc jau Lokomotīvas sastāvā kā otrs labākais juniors, un tagad pēc Kostīgova izkrišanas viņš ir numur 1 starp junioriem. Šodien es nezinu pagaidām, kas par iemeslu Oļegam Mihailovam, jo viņš brauc patiesībā daudz labāk nekā mēs viņu šodien redzējām. Artjoms Trofimovs, kurš vēl nav, pat brauc Lokomotīvas sastāvā nevienu maču, šodien bija viens no labākajiem. Bet man patiesībā visvairāk iepriecināja 15 gadus vecais Daniels Kolodinskis. Viņam rudenī būs tikai 16. Tik skaista braukšana, kāda ir viņam, tāda efektīga un ļoti ātra. Sen nav bijis mums tāda braucēja, kurš tādā stilā brauc, un tas vienkārši tāds estētisks baudījums no šādas braukšanas. Šo sacensību pēdējā braucienā tika izcīnīta kāda spēcbalva. Jā, ir tāds bērnu jaunatnes klubs ar ļoti plašu nodarbību loku, ļoti lielu spektru, ne tikai sportā. Šā kluba vadītāja Vladimiru Šibajevu es pazīstu gadus 30. Es kādreiz padomu jaunatnē par viņu lielu rakstīju kā par tādu interešu kluba vadītāju, kurš no ielas savāc puikas, neļauj viņiem noklīst, ieinteresē viņus caur zelta mopēdu. Tas toreiz bija ar mopēdiem, viņi braukāja visu kaut ko. Un šā kluba, Auseklis kluba sadarbībā ar Rīgas Speedway sekciju ļoti cieši notiek, un tieši uz šā kluba bāzes arī top šī Speedway skola, un pēc pāris gadiem ir doma jau ar savu junioru Rīgas komandu. Un varbūt pāris cilvēks ir paņemot no Daugavpils, kuri tajā brīdī netiek vēl Lokomotīvas sastāvā. Ir doma startēt vai Somijas līgā vai kaut kur citur, lai tiem puikām būtu regulāra sacensību pieredze. Tā nav nejaušība, ka pēdējā braucienā tieši Ausekļa kausi tika izcīnīti, nevis kaut kādi citi. Tas viss ir tikai tāpēc, ka ir ļoti cieša sadarbība ar Rīgas Speedway sekciju. Individuāli vinēja Somas Jesse, bet komandā tomēr latvieši. Jā, komandā mēs ar 7 punktu pārsvaru uzvarējām. Kā jau teicu, priekšpēdējā braucienā tikai nodrošinājām sev uzvaru. Kādas sacensības gaidām Rīgā, Daugavpilī? Šogad 2 lielākās sacensības Latvijā, un turklāt ar nedēļas starplaiku. 6. augustā Daugavpilī Eiropas čempionāta fināls, viens no posmiem, kur arī mūsu braucēji startēs. Un pēc nedēļas 13. datumā Biķerniekos gan būs sacensības, uz kurām jānāk. Eiropas čempionāta fināls pāriem. Un mūsu braucēji tur ir starp pretendentiem ne tikai uz medaļām, bet arī uz titulu savā mototrekā. Skaidrs, ka tie būs Andžejs Ļebeģevs, Maksims Bogdanovs un Ķās Podžuks. Viens būs formāli kā rezervists, bet tik un tā visi 3 parasti tiek izmantoti šādās sacensībās. Un jau ir zināms 4 komandas, kas brauks finālā. Bez Latvijas tā būs Čehija, Krievija un Polija. Komentāri lieki, tīpaši par poļiem, kas nāk klāt vēl 3 pāri no kvalifikācijas sacensībām, visticamāk dāņi. Ja viņi piedalīsies vācieši, visticamāk viņi noteikti piedalīsies. Tālāk tur vai ungāri vai slovēņi. Tas vairs nav tik būtiski. Konkurence būs ārkārtīgi liela, un galvenais, ka šajā konkurencē mēs savās mājās esam starp favorītiem. Pirms sacensībām preses konferencē mums izdevās pāris vārdus pārmīt arī Eiropas čempionātu organizētājiem. What is your vision or plans for growing up European Speedway Championships?
We are a promoter from 3 years, so now it's 4th year of our cooperation with Film Europe, and we make our plan. Yeah, we cooperate with Eurosport, that's our main media partner, and we make a very good range for Speedway in television in whole Europe. So it's very important for us, and we want to make some another steps to build something new in Speedway. From this year, we are working with Under-21 Speedway World Championship, so we can bring some new riders to the sport, and that's our main goal for a few years to build something new. Pa brauktuvi ērtāk, drošāk un ātrāk. Pieklājība vieno. Nav vērts raizēties. Otsta atlīdzina zaudējumu satiksmes negadījumā cietušā mantai. Uzmanību, droni! Veikalā Motorsports varat iegādāties dažādu līmeņu bezpilota lidojumos aparātus, arī profesionālos dronus. Pieejamas rezerves daļas, servisa apkalpošana un konsultācijas. Aksena kungs, šodien Rīgas motoru muzeja atzimšanas vai reatzimšanas procesa pasākums Doma laukumā, un mums viņš jāsāk tā pilnīgi kādas klasiskas traģēdijas garā, ka mēs sākam no beigām ar to, ka viss ir laimīgi beidzies, kad aparāts laimīgi rūc, bet tas sākums mums bija tāds nervus stingzinošs. Es negribētu teikt, ka tā ir traģēdija. Es gribētu teikt, ka tā ir pasaka, jo visām pasakām ir laimīgs beigas. Ja? Un arī mūsu pasakai šodien ir laimīgs beigas, bet patiesībā tās nav nekādas beigas, tas ir tikai sākums. Jo mēs sākam ceļu uz Rīgas motoru muzeja atklāšanu, kas būs 2. jūlijā. Sākam simboliski. Šajā ceļā dodas pirmais pasaulē izgudrotais automobīls, kurš izgudros pirms 130 gadiem. Šis Benz automobīls. Es domāju, ka arī visu mēnešu garumā cilvēki sociālos tīklos varēs sekot mums līdzi par tiem pēdējiem vēl otras vilcieniem, lai muzejs iegūtu šo savu spožumu, šo savu aizraujošo stāstu, kur mēs pasniegsim apmeklētājiem sākot no 2. jūlija. Kā tad šitais automobīls iznāk, ka viņš ir kopija, replika? Kas ir kopija, replika, kas ir restaurēts? Varbūt tā, jo tad arī cilvēki daudz riņķī prasīja, cik tad ilgi restaurēts un cik tas samaksāts par to restaurēšanu, bet es saprotu, ka te restaurēts nekas. Šis nav restaurēts, jo šāds automobīls bija sākumā izgatavots tikai viens, un viņš ir arī saglabājies. Viņš ir apskatāms Minhenes muzejā, bet šī ir precīzi izgatavota replika. Ja, tātad tieši tāds pats automobīls, kā bija tad, jo viņš bija paraugs, pēc kura varēja izgatavot šādu repliku. Viņš ir darbojoša replika, ja, kā mēs redzējām, viņu arī izdevās iedarbināt, un viņš var arī braukt, šis automobīls. Un, nu jā, tātad tas ir tieši tāds pats, tā kā tajā laikā tika izgatavots. Pasaulē pirmais izgatavotais automobīls 130 gadu pagājis apakaļ. Jā, tieši tā, un mums ir prieks, ka tāds automobīls, pareizāk sakot, autentiska kopija tagad atradīsies pastāvīgā ekspozīcijā Rīgas motoru muzejā. Jūs visi varēsiet apskatīt. Cik tas ir precīzi viņu saukt par automobīlu? Jo, teiksim, motorā tur ne visas detaļas ir, kā, teiksim, pieņemsim, karburātoru nav, ja? Kloķeni griežās kaut kur pa gaisu, un pie tam tādā vāciskajā nosaukumā vāģeni, tā kā vāģi vairāk būtu. Vai viņš jau ir automobīls, vai tā ir pārēja uz automobīlu? Ir oficiāli nosaukts par automobīlu, un tā galvenā pazīme, viņš pārvietojās uz priekšu dzīts ar iekšdedzes dzinēju, 4 taktu benzīna dzinēju. Tā ir atšķirība. Jo tvaiku ar elektrību bija jau krietni agrāk izdomāts spēkrati, kas pārvietojās arī pa sliedēm, bez sliedēm, diližanci. Bet pirmais, kas ir benzīna dzinēju, kas ir nevienmēr tik grūti iedarbināms, kā mums gāja šoreiz, jā. Un daudz vienkāršāks apkalpošanā braucot. Tātad šeit tā viltība ko sastāv? Kaut kādā tilpumā tiek iztvērts benzīns, viņš uz pašteci nonāk dzinējā, un ar rokas spēku griežot to sparatu, mēs iegūstam to dzirkstavu.
Dzirksteli iegūst ar īpaši tādu dzirksteļošanas aparātu. Tā ir Jā, bet griežot... Griežot, jā. Viņš uz brīdi savieno kontaktus līdzīgi kā modernā kontaktu aizdedzē, bet šeit ir tā atšķirība, ka nav viena dzirkstele, bet ir vesela dzirksteļu grupa. Viņš ilgi tur to kontaktu noslēgt un tā kā elektriskajam zvanam viņš džingst un dod veselu kūli, tātad ilgstoši deg. Varbūt tas bija vajadzīgs tā laika benzīnam, jo tas ligroīns ir daudz gausāks nekā mūsdienu ātrie benzīni. Jā. Kādu oktonu skaitu mēs viņam varētu pierakstīt? Tāds jautājums es nezinu. Kaut kas noteikti ap 40, 50? Jā, es domāju, ka 30 pat. Es tā domāju, grūti pateikt, tiešām nezinu. Varbūt arī tā ir viena no problēmām, kāpēc tik grūti precīzi notrāpīt viņu palaist. Jo es zinu, ka jūs vakardien viņu palaidāt 5 reizes un pie tam ideāli. Veiksmīgi, jā. Te bija galvenā īpatnība tā, ka nav aizdedzes apsteidzes regulēšana. Un aizdedze tiek dota ļoti agra, un tādēļ viņš otro sitienu nedabū vairs sit atpakaļ to spararātu. Jā. Tur tā ir tā problēma, bet mēs jau te beigās pielietojam nelielu viltību. Mehāniski mēģinājām apmānīt to kulaciņu vai izcilni, un viņš deva mums nedaudz vēlāk aizdedzi un aizgāja vieglāk. Vienu brīdi tā kā smirdēja bišķīt pēc tā benzīna, tur nevarēja būt, ka pieliet bišķīt sveces, bet diez vai, ja? Nē, sveci laikam ne, jo šīs sveces ir pateicīgas ar to, ka tā ir dzirksteļu kūlis, viņš ilgi dzirksteļo un it kā izdedzina, jā. Smirdēja benzīts no tā, ka iztvaikotāji. Tā kā viņš dabū sitienu atpakaļ, tā iztvaikotāji pa gaisa sprauslu izsit to benzīna. Zinām daudzumu ārā, jā. Braukšanas ātrums šim automobilim? Neviens jau nav toreiz nomērījis, bet ziņo tādi vēsturiskie materiāli, ka 10–12 km/h. Tas, ko brauca Berta, tas bija nedaudz modernāks, un tam jau bija 16 km/h. Tā ir uzrādīts. Un tomēr, kas Bertai kurbulē tā mašīna? Viņai bija 2 puišeļi līdz, tomēr 14 un 15 gadi. Es domāju, ka tāds pusaudzis var tīri labi paraut to spararātu. Un ja viss bija labi iebraukts un saregulēts, es domāju, ka varēja puikas palīdzēt. Un vēl kaut kāda mistika visā šajā pasākumā. Gandrīz stundu noņēmāties ar šo fizkultūru. Kā izdevās iedarbināt? Tas ir bijis pēc mistikas, jo kaut kur pirmo iedarbināšanas reizi bija nofilmējis muzeja direktors Aksena kungs, un tā, ka viņš pielika savu telefonu, filmēto materiālu blakus pie motora, viņš iedarbojās. Tā ir mistika, jā. Tad elektronika arī kaut kāda mistika. Mēs jau to nenojaušam droši vien. Aksena kungs, kad tad mēs īsti atvērsim motoru muzeju un ko mēs tur redzēsim? Viņš mums izstāstīt to, ko drīkst. Jā, mēs aicinām visus apmeklētājus sākot no 2. jūlija. Muzejā būs ļoti daudz interesantu stāstu par auto, stāstu par vēsturi, stāstu par cilvēkiem, kas saistīti ar auto un arī par auto uzbūvu, par tehnoloģijām. Un mēs to visu pastāstīsim apmeklētājiem ar daudziem ļoti interesantiem mūsdienīgiem paņēmieniem, ar multimediālām ierīcēm, ar interaktīvām metodēm. Cilvēki varēs līdzdarboties līdzi, varēs skatīties, varēs pašmeklēt informāciju, varēs nofotografēties parādas automobīlī tā laika Komjotnes krastmalā, varēs braukt uz kolhoza kāzām ar paz autobusu, varēs paši apzīmēt automobīļus un tā tālāk. Ja? Tas varbūt mazliet alegoriski, bet tiešām tas viss būs. Autodarbnīca ar vairāk kā 20 gadu pieredzi, Rolis servis, Čiekurkalna 2. līnijā 41, atgūs neatkarību un atgādina, mēs iedziļināsimies jūsu auto problēmās un piedāvāsim saprātīgāko risinājumu. Firma Juva piedāvā. Iegādājieties 4 Bridgestone riepas, reģistrējiet garantijas kartes numuru safetire.eu un saņemiet gada garantiju Bridgestone riepu bojājumiem. Vai arī iegādājieties 4 Aeolus riepas, reģistrējieties juva.lv un saņemiet gada garantiju riepu bojājumiem. Vai raķetes Līgo svētku salūtam nopirki? Ak, nē, neraizējies. Lai tev nebūtu jābrauc 43 km līdz Ciemupei, firma Aldi atvērusi jaunu veikalu salūts.lv Rīgā, Matīs ielā 103A, priecīgus Līgo. Hidrauliskās sistēmas un savienojumi, firma Hydronex. Bez iepriekšējām 3 tirdzniecības un servisu vietām Latvijā, Rīgā, Aizkrauklē un Jēkabpilī, kur varat iegādāties un atremontēt visa veida hidrauliskās iekārtas, klāt nācis jauns Hydronex tirdzniecības un servisa punkts Gulbenē.
Firma Hydronex Latvijā pārstāv čehu rūpnīcas Jihostroja ražotos Eneša tipa zobratu hidrauliskos sūkņus, visa veida šo sūkņu tirdzniecība un servis. Manuprāt, centrālais notikums ceļbūves firmas Binders un arī visas Latvijas autosporta dzīvē pagājušo nedēļu bija biķernieku trasē, pasaules rallija čempionātam, paredzētās trases būvdarbi un it īpaši, kad mūsu, kā saka, latviešu pasaules speciālisti Reinis Nistišs ar jauno Baumaņkungu, abi divi, kā saka, lēkāja un deva padomus. Rikmaņkungs, jums šeit jau ir otrais objekts. Asfalta daļa no starta līdz Elkonim, kur jau tika pielietotas dažādas interesantas tehnoloģijas, kā arī tā skaitā īpaši polimēru asfalta betons, un es nemaz nerunāju par tām manevriem, kas notikās, kad es pirmo reizi savā mūžā redzēju, kā 4 klājējiem vienlaicīgi iet. Tā kā, vai šis objekts būs kaut kas līdzvērtīgs tam pirmajam ar to asfaltu, un kas būs šeit? Jā, es uzskatu, ka šis objekts ir ļoti īpašs. Ir prieks atrasties 2. gadu biķernieku trasē un būt klāt tik nozīmīgam pasākumam. Attiecīgi runājot par tehnoloģijām, viennozīmīgi, ka šeit būs tiks pielietots arī tikpat nozīmīgas un neikdienišas tehnoloģijas, tātad asfaltbetons rallycross trases posmos arī ir jāieklāj ar 2 ieklājējiem vienlaicīgi, lai būtu karstā garantšuva. To nosaka projekts. Attiecīgi arī gruntsposms būs kaut kas neraksturīgs Latvijas apstākļiem, jo gruntsposms ir jāizbūvē no minerāla materiāla maisījuma, kopā sajaucot ar cementu, kas rūpnīcā tiks saražots un gatavs maisījums tiks vests uz trasi un ieklāts ar ieklājējiem praktiski 2 kārtās. Slāņa biezums 25 cm un gala produktam ir jābūt maksimāli cietam, kā ļoti cietam grants ceļam. Mēs šobrīd stāvam uz tā lielākā tramplīna, un tātad zem mums šeit ir smilts apakšā, kas ir pamats, ja, kas dabiski šeit ir kāpi. Ja. Pēc tam nāk, ir kaut kāds grants, vai tad uzreiz jau nāk šis minerāla maisījums ar to cementu? Nē, šeit ir tāda tehnoloģija, ka mēs šobrīd stāvam meža zonā. Neraksturīgi jau Rīgai un vispār pilsētas īsti teritorijai, ka būvniecībā bija atkūdrošana. Šeit bija jāizroga aptuveni 7000 kubu kūdras. Šobrīd šī vieta ir tā, kur bija visvairāk kūdra. Ir uzbērts atpakaļ salisturīgs materiāls kā uzbērums, ir salisturīgā kārta, granīta šķembas, kas arī ir mazliet neraksturīgi būvniecībai, jo viņas ir dārgs un tādā pašā laikā ļoti izturīgs materiāls, kas priecē, ka viņi var izmantot šādas trases būvniecībā. Attiecīgi vēl uz tā virsū nāks minerāla materiāla maisījums ar cementu. Tā būs tieši tā braukšanas daļa, pa kuriem braucēji brauks. Ja mēs ņemam vērā, ka sacensībās viņi reāli var nobraukt 400 brauciet, 400 reizes mašīnas pārbrauks tam segumam pāri, ņemot vērā tos ātrums un slodzes, tam segumam tas viss ir jāiztur, lai maksimāli maz tiktu aizkavēts pasākums un organizators un tas pasākums noritētu raiti. Kopumā šīs trases koncepts ir tā, ka trases garums ir 1,3 km, no kuriem 500 metri ir grants posms, kurā mēs šobrīd atrodamies, un grants posms vēl būs man aiz muguras 2 tramplīnu kartodromā. Abi viņi būs no grants tā seguma, kas ir saistīts ar cementu. Attiecīgi asfalta posmi būs mazliet šajā meža zonā, līkumos, un pārsvarā lielākā daļa kartodroms. Šeit mēs runājam vairāk par tādām fizikālām lietām, bet ir arī ideoloģiskas lietas. Kā jūs, teiksim, sadzīvojat ar CSDD, jo šis notiek CSDD teritorijā, biķernieku komplektās sporta bāzes teritorijā, kur es jau kuro reizi atzīmēju, kad pēc tam, kad CSDD ir aktīvi ķērušies pret biķernieku kompleksās sporta bāzes, te tiešām ir reālas izmaiņas. Es domāju, viss, ko mēs esam rādījuši gan šogad, gan pagājušajā gadā, pat tas vien jau ir kaut kas. Jā, es uzskatu, ka tas ir prieks, ka tiek attīstīta biķernieku trase, ka CSDD attīst to trasi attiecībā uz mūsu sadarbību. Sadarbība ir veiksmīga, kopā risinam problēmas, mēģinam rast labāko risinājumu. Lai jaunā trase būtu atbilstoši visiem pasaules standartiem, ir pieaicināti 2 pasaules meistari, kas brauc pasaulē rallycrossā, tātad jaunais Baumaņkungs un arī Nistiškungs. Tagad jūs ar Baumani esat faktiski 2 speciālisti Latvijā, kas par to var pateikt, kā tur ritīgi tai pasaulē ir. Zin kā, varbūt mums grūtāk pateikt,
kādai jābūt tā trasei. Mums vieglāk ir pateikt, kā mums viņa ir jāizrauc, bet ātrāk vai lēnāk, bet mēs abi piedalījāmies testos, kur būvēja Latvijas rallycross trasi pasaules čempionātam un mēģinājām palīdzēt gan ar savu izpildījumu mašīnās, gan ar savu padomu, kā vajadzētu būt labāk. Tā kā var teikt, ka esam ar visām rokām iesaistīti tajā pasākumā. Tu man pastāst šitādu lietu. Būvniekiem ir savu terminoloģiju, jums ir savu terminoloģiju, aiziet pa tramplīnu, tur vajag nolikt taisni, lai tu beigās nevelk pa labi, vai ko tas Binderu būvnieks saprot jums? Kā jūs viņu saskaidrojat, kas viņam jādara? Tu taču nevar pateikt, tur 5 centimetru piebērt vai... Tur bija savs projektētājs, kuram bija pat vesela lapa un projekts uzlikts virsū, tā kā bija diezgan centāmies jau pēc iespējas sakarīgāk un loģiskāk visu izstāstīt, jo sākumā tas uzmetiens bija maziņš pa lielam, tur, kur mašīnas jau piezemējās pie zemes, tur viss bija kārtībā, bet tieši uzmetienu prasījās lielāku, augstāku un nedaudz lielākā slīpumā, tā kā nācās piebērt pāris kraviņas to akmeņu klāt un beigās jau viss bija. Tas pirmais tramplīns iznāca tāds ņiprāks, jo es skatos pēc tam, kad Lec jau uzbēr to versiju, tad viss plasmas tur atrāva no vienai otrai mašīnai. Tas jā, tur mēs varbūt tā profesionāli nepiegājām līdz galam ar automašīnas regulējumiem, bet sacensībās tā noteikti nebūs. Un es varu teikt, ka tramplīns ir pietiekami augsts, lido tālu un automašīnas nelauzīs. Katrā ziņā tas arī bija mērķis, kā viņš jāuztaisa. Otrs tramplīns tā kā bišķi tāds slaidāks, bet viņš atkal tā kā velk tur tenīs betonos, tā arī tāds galīgi nav nevainīgs. Nav tāds parasts, jā, jo ir tramplīns pie diezgan liela ātruma un uzreiz labais līkums. Tā kā būs interesanti skatīties, kā kurš braucējs to tramplīnu tā kā izveiks. Un es domāju, ka visi trīs pietiekami dinamiski šobrīd. Protams, pirmais ir vislielākais, otrais ar trešo ir mazāki, bet abi lec pilnīgi blakus, tā kā būs ko redzēt. Ceļbūves firma Binders uzsākusi jaunu objektu Ogrē Mālpils ielā. Kādi darbi šeit veicami un kādi ir termiņi? Objektā Ogre mēs plānojam pilnu rekonstrukciju Malkalnes prospektam. Tātad veiksim darbus, kas ir saistīts ar inženieru komunikācijām, ar ūdens apgādes un lietas ūdens kanalizācijas rekonstrukciju, kā arī siltumtrasi. Un arī mainīsim ceļa segas konstrukciju, ieklāsim jaunu asfaltu borti un satiksmes organizācijas zīmes. Objekta fiziskais garums un garums termiņa ziņā, kad viņš jāpabeidz? Objektu esam iesākuši 13. maijā. Ir tiesības uzsākt darbus būtļauju, saņemt reāli darbus. Sākām frēzēšanu jau 16. maijā. Objekts ir nofrēzēts un plānots ir pabeigt objektu novembrī. Nākamais ceļbūves firmas Binders šī gada būvsezonas objekts atkal atgriešanās kādā jau bijušā reģionā ceļā. Jā, šobrīd esam uzsākuši būvdarbus pie valsts galvenā autoceļa Inčukalns Valmiera-Igaunijas robeža. Var teikt, ka jau ir ievērojami satiksmes ierobežojumi. Ir tad 3 ceļu posmi, kuros satiksmi regulē luksofors. Protams, luksofors skaits arī palielināsies. Tad autovadītājiem jārēķinās ir ar papildus laiku, šķērsojot šo izbūves posmu. Posms ir no? Posms ir no Rubenes, tad iet līdz Valmieras transporta pārvadam, tad iet viss apveceļš Valkas virzienā, tā skaitā abi rotācijas apļi un aptuveni 6 kilometri arī Valkas ceļš. Kopējais izbūves posmu garums ir aptuveni 19 km. Šis objekts ir šī gada vai uz 2 gadu? Jā, šis objekts ir paredzēts izbūvēt 2 gadu laikā, bet, protams, šogad mēs centīsimies iespējami vairāk izdarīt, paveikt, lai nākošajā gadā autovadītājiem būtu iespējami mazāk ierobežojumi. Vai galu rezultātu varēs teikt, ka Valmieras ceļš beidzot ir kārtībā? Būs vēl palikuši atsevišķi posmiņi, bet cerams, ka Latvijas valsts ceļi, mums kā galvenais pasūtītājs, pieņems lēmumu un tuvākajā laikā arī salabos šos posmus. Automoto raidījums numur 2 izmanto Media Range datu nesējus. Iegādāties tos varat
Prizma lielveikalos.